šodien šeit sesijas notiek lielā Latvijas spēcīgās pilsētas izcelšana. Šodien mums sesijas tiešām sapulcējušies ļoti spēcīgi cilvēki, ļoti spēcīgi jaunieši. Mums viens no jauniešiem 20 kg stieni paciela 500 reizes, pats piepusojot CS rezultātam faktiski 10 tonas. Meitenēm arī liels rekords, 103 reizes. Tā visai sakot, CS cilvēki mums ir ļoti spēcīgi, CS cilvēki mums ļoti labi daudz var celt. Protams, ir aicinājums pilnīgi visiem citiem, arī nākt uz šiem pasākumiem. Es zinu, tu to vari, uz spiešanu guļus, uz reizēm, un parādīt, ka viņu pilsēta arī to var, viņu draugi to var, un visi to var. Bet šodien CS mums šodien šeit 35 grādu jaukā vasaras siltumā. Cilvēki tiešām daudz var savāc, ir jau 90 tonas, 40 minūtes ir atlikušas, un mēs tikai turpinām celt, celt un celt. Čau! Šodien mēs atrodamies CS. CS ir Ghetto Floorball. Kopā pie mums šodien startē 31 komanda. 11 komandas ir jaunākajā grupā un 22 komandas ir vecākajā grupā.